Dzimtas stāsti ir dzīva vēstures liecība, kas atklāja laikmetu. Mūsdienās interese par savu radu rakstu pētīšanu arvien pieaug. Saldiniece Ligita Tauriņa to sāka pirms 20 gadiem un pa šo laiku sakrāta bieza mape ar fotogrāfijām pētīti priekšteču raksturi. Dzimtas koks kļuvis arvien kuplāks un pati dzimta saliedējusies. Un te man turpina Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Visiem plānās lūpiņas un arī tās lielās rokas. Nu, mums arī dzimtā visiem ir ritīgās lāpstas, ja, kur strādāt. Ļoti mīļa bildīte viņi ir. No vairāk nekā 100 gadu vecas fotogrāfijas mums pretim noraugās ģimene. Kāds no viņiem, piemēram, licis Vārmes baznīcas jumtu. Kāds es sevis atstājis nostāstus par tik gardiem smiekliem, kas smējušies visi, kas tos dzirdējuši. Ligita Tauriņa un Sandra Medne saka, šī fotogrāfija ir ne tikai viņu dzimtas pašlaik apzinātais senākais sākums, bet arī pamudinājums pētīt dzimtas vēsturi. Katrs savā dzīvē aizdomājas, kas ir viņa vecāki. Tad sāk interesēties, kas ir vecvecāki, un tā interese iet tālāk. Un ja tu zini, ka tev ir nu, tādi pamatīgi strādnieki un tādi jautrīši, tad tu arī jūties droši un domā, nu, tu arī nevar palaisties. Tev arī jābūt, tev arī jācenšās, lai tev viss dzīvē notiek tā, kā viņiem viss pa plauktiņiem ir salikts. Un Ligitai tiešām viss ir pa plauktiņiem salikts. Biezā jo biezā mapē fotogrāfijas. Tās atklāja Latviju, laikmetu, cilvēkus un sadzīvi. Nes cik dzimtās ir tik jautri gājis, ka ballītis spēlēts pat no ēku jumtiem, bet kādā ieraugām tradīciju goda vārtus, celt arī bērēs. Ligita precīzi ir atzīmējusi bildēs atpazīto cilvēku vārdus par nevienu vien veidoti apraksti. Tas viss, lai zina arī pēc manis, nosaka Ligita. Daž muzejā strādā, daž dzīvo. Senatnē var pieskarties arī Sandras mājās. Savulaik Lapiniekos viņas vectēvs ienācis kā pusgraudnieks pie sava radinieka, un ik uz soļa te ir priekšteču roku darbs. Klētiņā vēl var piesēst uz krēsla, kurai sēdējusi vecā mamma. Te ir vecā tēva darinā tā gulta, skapji, ēkas stabili jau teju gadsimtu balstās uz plēstu laukakmeņu pamatiem un palīgāks rotā kokā darināts Latviju rakstu zīmes. Mēs jau nenākam no balts un tukšas vietas, ja mūsu dzimtā ir kaut kas iekšā, kaut vai tas pats dullums, ja, bet tā darba mīlestība un tā apņēmība un ka viss ir jāizdara kārtīgi un līdz galam, tas gan ir kalniņos. Un kā apliecinājums teiktajam, ir arī pašas Sandras izvēles. Viņa ir gan kultūras darbiniece, gan lauksaimniece. Sandra ar savu ģimeni te sāka dzīvot pirms 40 gadiem. Toreiz pat ceļš nebija tai mājā. Mēs kaut kādu 7 gadus dzīvojām bez ceļa, pa mežu, pa visādām taciņām, vasarā gar laukmali. Tad nāca tie breši laiki, tikām pie ceļa. Nauda, es visiem saku, viņa aug uz lauka tur. Mēs dzīvojam no tā, kas mēs mākam izaugt. Audzēt no zemes, un ja tā ilgi skatās, tad var redzēt, kā viņa aug, bet ilgi jāskatās ir. Ligita ar savu entuziasmu pētīt radu rakstus aizrāvus nevienu vien, rīkojot dzimtu saietus un jautras kopā sanākšanas, atklātas arī jaunas ziņas par kādu, un ciltskoks, kurā sakuplojuši pilenieki, baltiņi, kalniņi, pozņāki, ticis pie jauna zāra vai lapas, un iepazīts arī kāds vēl līdz šim nezināms rats. Ieva Benefelde, Alans Peršavits, Skrundas televīzija.